Pusdienlaiks. Vīru brigāde izved aptieku, vienu no pēdējām pilsētā. Vedam uz Harkivu, uz noliktavu. Daudzi brauc prom. Jā, visas aptiekas pilnībā varas ciet. Labi redzams, ka triecieni ir trāpījuši arī te. Durvis tiek aizvērtas, tas arī ir viss. Un tā daudzviet šeit, Birnohradā, kas pamazām iztukšojas. Cilvēki bailēs un neziņā. Bail, ļoti bail. Mēs jau otro karu pārdzīvojam. Kāpēc mūsu Dievs ir atstājis? Ludmila saka, ka aizbraukt nevar, nav naudas. Viņas apgādībā arī te ir 90 gadu vecā māsa. Savukārt Tatjana brauks prom. Bērni un mazbērni pilsētu jau ir pametuši. Ļoti bail, to pat vārdos nevar aprakstīt. Ieroči dārdi, bet esam jau pieraduši. Tad jau redzēs. Pagaidām neviena te nav. Krievijas nav. Tāpēc pagaidām vēl dzīvosim te. Mūsu mājā vispār neviens vairs nav palicis. Kāpņu talpā var būt divi dzīvokļi apdzīvoti. Protams, brauc prom. Lūk, pēdējo zobārsta kabinetu izveda un tagad aptieku. Mums to vairs vispār nav. No Mirnohradas, kur tālumā dzirdam frontes dunoņa, cilvēki dodas uz blakus esošo Pokrovsku, no kurienes ir organizēti evakuācijas autobusi un vilciens. Arī te vietējie sēž namu pagalmos. Gaida, kad atbrauks pēc mantām. Ja no debesīm nelidotu, tad varētu arī dzīvot. Bet tā ir tik ļoti šausmīgi. Atnāk šurp, kas zina, kas ar mums notiks. Pie skolas, no kuras organizē evakuācijas, jau gaida autobuss. Ir karsti, dedzina saule. Cilvēki sainīšos līdzi paņēmuši tik, cik spējuši panest. Visi jau aizvest arī nevar. Manu suni ievainoja, izgāja pagalmā pie viņa un mani nofiksēja no drona. Pēc divām stundām ļoti mērķtiecīgi sāk pa mums šaut ar gradiem. Mani paglāba Dievs tas kungs un 30-gadīgais riekstu koks. Palīdzēja izmainīt trajektoriju un šāviņš trāpīja nevis mājā, bet pagalmā. Evakuējamies no Novohrodivkas. Tur tikai uzraksts vairs palicis. Pilsētas vairs nav. 4 dienu laikā kājām gājām laukā zem apšaudēm. Droni redz, ka iet civili iedzīvotāji un vienalga šauja virsū. Autobusu gaida arī Ļubova ar dēlu Igoru un sunīti Čārliju. Kad Ļubova vēl bija pavisam maza meitene, viņa kara laikā nacistu dēļ bija spiesta evakuēties no rietumu Ukrainas uz šejieni. Tagad, pēc daudziem gadiem, tas pats ceļš tikai otrā virzienā, un šoreiz tā ir Krievijas armija, kas viņas padzen. Laiks pienācis ir jābrauc un vispirms uz vilcienu staciju un tad tālāk uz citām pilsētām. Vilcienu stacijas perons pilns un vagoni arī pildās. Nav steigas, ir skumjas. Un atvadas. Raina brauks uz Lvivu, Vitālijas uz Aizkarpatiju, katram savs gala punkts. Pagaidām, lai būtu tālāk no frontes, ar cerību, ka tiešām pagaidām.